Dievs šodien man teica, lai pasaku viņa cilvēkiem, ka viņu bezpajumtniecība nebija veltīga. Cipars, ko Dievs man deva, ir 790. Tas nozīmē būt nemierīgam, nestabilam, klīst, bezpajumtniecība. Tu tiki aicināta ceļojumā, pārējā. Tu jūties nogurusi, murgaina, maldīga, nesaproti, kāpēc to dari un vai tas ir ne par ko. Tu dzīvoji hotelī, no telts uz telti, devies uz citu valsti, pilsētu, dzīvoji pagaidu īslaicīgā dzīves vietā, palika nakšņojot pie cilvēkiem. Dievs aicināja Ābrahāmu darīt tieši to pašu, atstāt valsti, atstāt ģimeni, un daudzi no jums esat aicināti izredzēti. Mūsu ceļojums atspoguļo Ābrahāma ceļojumu. Visa situācija nav tāda pati, bet vairākums mūsu ceļojumi ir tādi, kādi ir Bībelē. Ābrahāms, Jēzus, mācekļi. 1. Mūzes 12, 1-4. Un tas kungs sacīja uz Ābrāmu: izej no savas zemes, no savas cilts un no sava tēva nama uz zemi, kuru es tev rādīšu, un es tevi darīšu par lielu tautu. Es tevi svētīšu un darīšu lielu tavu vārdu, un tu būsi par svētību. Es svētīšu tos, kas tevi svētī, un nolādēšu tos, kas tevi nolāda, un tevī būs svētītas visas zemes ciltis. Un Ābrāms izgāja, kā tas kungs to viņam bija sacījis, un līdz ar viņu izgāja Lats. Tu esi ceļā uz Kānānu, tu tiki aicināta. Šis nav tikai dzīves vietu mainošais ceļojums, bet tā ir dievišķa atdalīšana. Dievs saviem cilvēkiem liek atstāt pazīstamo, atstāt ērto un ieiet apsolījumā. Kā Ābrahāmam, tev nav karte, nav māja, nav atbalsta, bet tas, kas tev ir vārds no Dieva. Tas vārds nes likteņa smagumu. Kad Dievs sauc no bezpajumtnieces uz apsolījumu, viņš tevi nesoda, viņš tevi pozicionē. Iziet ārā no zemes. Vārds estato nozīmē būt nemierīgam, klīst, bez noteiktas dzīves vietas. Ābrahams un Pauls tam gāja cauri. Dievs bieži dzemdē likteni caur pārvietošanu. Tu nevari tikt iestādīta Kanānā, ja tu vēl joprojām esi iesakņota tuksnesī, Ēģiptē. Dieva apsolījums nevar piepildīties tur, kur tu vēl joprojām jūties ērti. Tu derību nesēja, tev jāpiedzīvo nemirs. Tas nebūs mūžīgi, tas nav noraidījums, bet tu tiec novirzīta. Tava nestabilitāte šķiet kā lāsts, tas nav lāsts, tas ir aicinājums. 1. Korintiešiem 4.11. Līdz šai stundai mēs ciešam badu un slāpes, esam pliki un vajāti bez pajumtes. Bezpajumtniecība kļuva svēta, kad Jēzus pats pasludināja, ka cilvēka dēlam nav vieta, kur nolikt savu galvu. Mateja 8.20. Un Jēzus tam saka: lapsām ir alas, putniem apakš debes ir ligzdas, bet cilvēka dēlam nav kur savu galvu nolikt. Tas ir pierādījums, ka viņš nepiederēja šai pasaulē. Viņa mājoklis ir ar tēvu. Dievs lieto bezpajumtniecību, fizisku, emocionālu, garīgu, lai padarītu neatkarīgu no jebkā, bet no Dieva klātbūtnes. Tuksnesis māca slavēt. Mājas neesamība atgādina, ka Dievs ir mājas. Ceļš bez adreses, kas ved uz zemi, ar Dieva vārdu stās. 5. Mūzes 8.2. Un piemini visu to ceļu, pa kuru tas kungs tavs Dievs tevi ir vadījis tuksnesī, visus šos 40 gadus, lai tevi pazemotu un lai tevi pārbaudītu, lai viņš zinātu, kas ir tavā sirdsprātā, vai tu viņa baušļus turēsi vai nē. Un viņš tevi pazemoja, lika tev badu ciest un ēdināja tevi ar mannu, ko tu vēl nepazini. Un lika tev atzīt, ka cilvēks nedzīvo no maizes viena, bet ka cilvēks dzīvo no visa tā, kas iziet no tā kunga mutes. Tests pirms teritorijas, bezpajumtniecība, tuksnesis ir tava sagatavošana. Dievs to lieto, lai testētu tavu paklausību, iekšējo mieru, tavu uzticību. Tu varbūt raudi Dievam un saki, ka tev vajag stabilitāti, bet Dievs saka, ka māca tevi būt stabilai.
tomēr pārvietoties, būt elastīgai. Viņš tevi baros ar mannu, pirms dos tev zemi. Viņš testēs tavu sirdi, pirms uzticēsies tev ar ražu. Viņš noņems pazīstamo, pirms viņš piegādās auglīgo. Tu ej no vietas uz vietu, pasludini, es varbūt esmu bez vietas, bet neesmu bez apsolījuma. Aicinājuma cena atstāt ģimeni aiz muguras. 1. Mūzes 12.1. Atstāt ģimeni ir prasība. Tas, kas attur pilnībā ieiet apsolījumā, ir tas, ka baidies atstāt savu ģimeni, bet tas ir darīts Bībelē. Tad, kad Dievs tevi sauc, ne visi var iet tev līdzi. Izšķir starp to, kas pievienots tavai pagātnei un kas norīkots tavam apsolījumam. Lūkas 14.26. Ja kāds nāk pie manis un neienīs savu tēvu un māti, sievu un bērnus, brāļus un māsas un pat savu pašu dzīvību, tas nevar būt mans māceklis. Tā nav pamešana, tā ir saskaņošana. Ābrahams neizgāja dēļ dumpības, izgāja ārā dēļ atklāsmes. Kad iziesi dumpīguma dēļ, lietas kļūs sausas. Ja izžūsti, tad Dievs tevi nav aicinājis to darīt. Kad Dievs tevi sauc ārā, viņš norāda tavus soļus, un tā nav elle un haoss. 1. Mūzes 13.2. Ābrāms bija ļoti bagāts ar lopiem, sudrabu un zeltu. No klīšanas uz bagātību apsolījums piepildīsies. Ābrahams bija ļoti bagāts, lielopi, zelts. Kad Ābrahams paklausīja aicinājumam, Dievs pagrieza viņa klīšanu bagātībā. Tava paklausība vienmēr rada pārpildību. Kas sākās kā bezpajumtniecība, tas beigsies ar mantojumu. Kas sākās kā trūkums, beigsies ar mantojumu. Tava piespiedu izraidīšana vedīs uz paplašināšanos. Kanānas zeme nav tikai vieta, tā ir apsolījuma pozīcija, kur Dievs dod tev vārdu, nāciju, stāstu. Tu nevari ieiet apsolījumā ar to, ka turies pie pazīstamiem cilvēkiem. Paraugiem tev jāgrib būt nesaprastai, kļūdaini apzīmētai, uz īsu brīdi, bez mājām, lai ieej mantojumā. No klejošanas uz uzvaru, no bezpajumtniecības uz svētumu, no komforta uz derību, no ceļa uz atlīdzību. Es nebaidos atdalīšanu, tā ir zīme, ka es esmu izvēlēta un esmu ceļā uz Kanānu, un es ieradīšos ar visu to, ko Dievs ir apsolījis, apskauju nākotni. Tava bezpajumtniecība nav veltīga.